Piesātināta krāsu gamma, faktūra un izteikti strāvojumi no tumsas līdz pat spožai gaismai. Tandēms ne tikai dzīvē, bet arī savstarpēji papildinoša enerģija daļradē. Madonas novadpētniecības un mākslas muzejā atklāta izcilo latviešu mākslinieku Intas Celmiņas un Edvarda Grūbes gleznu izstāde. Es cenšos izspiest no krāsas, cik vien stipri var to izdarīt. Nu tā, attiecībā. Nu tā nopietni, jo cilvēks mainās un tie gadi, kas mums ir plecos, viņi jau nekur nepazūd. Un līdz ar to mainās arī tas, ko tu domā, mainās tas, ko tu dari. Tas ir tāds normāls process, jāmainās ir. Uz mūžīgo jautājumu, vai mākslinieki ietekmējas viens no otra, jāatzīst, ka Inta Celmiņa un Edvards Grūbe ir un paliek neatkarīgas personības. Nu, protams, ka esam līdzīgi kaut kur, nu, cerams, ka nepavisam. Un cerams, ka neizskatāmies galīgi vienādi, bet mums ir, tā gleznošana mums abiem vienādi liekās, vienādi kombinējās tajā prātā, tāpēc es gribētu teikt, ka tas, ko mēs par viņu domājam, tas mums ir viens un tas pats, un tāpēc mēs arī esam līdzīgi par gleznotāju uzdevumiem un par tā kā bildei jāizskatās biezai, kārtīgai. Vai jūs arī ikdienā ejat tādā vienā virzienā un esat līdzīgi? Jā, galīgi. Galīgi līdzīgi. Vienā virzienā. Ejam. Jā. Šī faktiski saruna, kurš kuram ir līdzīgāks Inta Edvardam vai ir starp viņiem kāda atšķirība, šo tematu es atceros diezgan sen jau. Par to runāju jau gadus 20-25 atpakaļ un nemitīgi iet šis salīdzinājums. Bet tas, ko es varu teikt, ka ar katru gadu tagad es redzu arvien lielāku atšķirību starp viņiem. Intai Celmiņai un Edvardam Grūbē Madonas puse īpaši tuva. Mākslinieki labprāt apmetas savā īpašumā Liezēres pagastā un Madonas muzeja izstāžu zālēs abi jūtas kā mājās. Madonas muzejs tiešām ir viens no viss labākām izstādīšanās vietām. Ja? Un šeit starp citu var lielu skaitu bilžu izstādīt, jo te patiesībā sajiet tikpat, cik muzeja Baltajā zālē Valdemāra ielē. Šī izstāde un šīs gleznes, ko mēs varam redzēt, liecina par tiešām ļoti augstu līmeni un profesionālu un arī par tādu ražīgumu, kas ir tāda īpaša vērtība un īpaša kvalitāte, nu, kas citiem varbūt nemaz tik viegli nav pieejama. Izstāde Madona apskatāma līdz pat 6. martam.